GoPro on. Pasiņš nobraucieniņš būs. Jā, jā, jā. Vopši man vajag te. Davai, es apgriezīšos. Jā. Gribēju apgriezties. Tur sanāk nobrauciens un maziņš uzbrauciens. Te bija saknes. Ej tu nost! Tas bija labi! Tās saknītes! Kādāds, ka RMTB labāk būtu. Grāvēli nemaz tik slikti nebija. Jā. Bišķi nošķērējam nost. Back on the road. Ko var? Jā. Žvadzinā tālāk. Paldies par uzmanību, kungi un dāmas. Klasika. Ko tagad? Redz saulīti.
pagaidām. Labi silda. Mēs vēl kādu interesantāku posmiņu. Iesākums bija diezgan smilšains, bet par laimi tas gāja uz leju. Tagad viss cietāks. Pēc riepa nospiedumiem te bija braukuši daudz velospēdisti. Laikam bija tas raustīto līniju. Posmiņš. Šķiet, ka jā. Te būs atkal smiltiņas. Te raudienas ceļš aiziet. Labāks. Vēl viens. Tie meši bijis vai kas? Svaigi apstrādāts. Bišķiņu tuvāk arī viņam.
paskatīsies, ja tur būs peldvieta. Tad varētu nojumpot. Kur nojumpot. Kur celiņš aiziet? Es domāju, ka pie... Ieni, tie grāvis. Es to tajā privātā teritorijā. Nav kur īsti piebraukt. Es tīsies tālāk. Cik tad ir laiks? 9. Viņš pātra jumpošanai. Aiš, silti palika. Krateklis.
tā interesanta kanāla. Kas par kalnu? Aš 55 km stundā lējā sanāca. Lai jums nebūtu garlaicīgi, padalīšos ar šito ceļa posmu. Oi, nu kur tagad iet? Man vajag taisni. Te kaut kur bija ceļš. Es vienkārši novirzījos bišķītiņu pa kreisi, jo tur bija dafigā koku. Tur kaut kāda tehnika ir braukusi, bet tas ir bijis pirms 100 gadiem. Un pēc navigācijas, jā, es esmu arī uz celiņa jau. Te ir bijis ceļš. Tā nu te ir kaut kāda slapjā. Mitrumā laikam ūdens. Dzīvnieki arī te pusējuši gan daudz. Un... Gan drīz uz cieliņu jau pārts. Laikam, ka tas tur ir tāds platāk, viņš izskatās. Neko. Cel, puis, cel! Tikai gribēju šita pāri tikt, jo tur tā tīzlā igla. Laikam, ka tas vēl neesmu uzgājis. Nevar saprast, man jau ir pārbaudīt. Sen jau ir tās sliedes jau ir. Nu jā, nevar saprast. Jābirzās. Cik garš tas posmiņš ir? Nav ne mazākās nojausmas. Apakaļ braukt arī īsti. Sanāks baigais aplis. Nu, 10 km jau nebūs pa šitādu. Jā, nu te ir normāli tie. Te ir taču mīgs, liekas upe tekusi. Tecējusi lejā. Nomīdīts arī. Augstāk ir labāk. Nu, es esmu tagad uz celiņa. Nosacītā. Kur viņš te iet? Ekšena! Tā, tikai domāt, pa kuru pusi. Kam jāatrās šito līniju. Jā, tā izskatās, jā. Tas iet uz kalnu. Tā kā uz augšu višķītiem. Nu tas. Un tās aiziesim iz viņam. Nu nifigā pa viņu iet, taču nav jēgas. Da nu nā! Hehe.
man patīk velo braucieni. Tas ir vāl. Arī velo pastaigas. Ciemos pie ērcēm. Gan lielāka iespējamība to ērci dabūt ir pļāvā. Šitā tāda mežā. Nu, kāds te izskatās tagad. Beķik sausāks. Nu jā, tas ir bijis kaut kāds ceļš. Tagad tas ir dzīvnieku ceļš. Konkrēti. Te ir viss cūku armija. Es ka... Bet labā ziņa ir to, kad es eju uz priekšu. Kaut lēnām, bet eju. Ir viss pāraks vienkārši. Kaut kāda stiga vai kas nevar saprast? Nav tur stiga. Tur ir viss slikti. Mēs viši augstāk esam jau. Un tur to sausāks izskatās. Šitie ir vislabākie piedzīvojumi. Jā, kaut kas līdzīgs. Jā, vecam ceļam bijis. Un galvenais, ka te viss izsteigāts ir normāli. Oh, no, atkal iet uz leju. Bišķietiņ tikā pa labi. Nope, es tieši pa tieni. Līdzīgi, kur tas mitrams te rodās? Tur bija avots atpakaļ. Nekam pa tieni. Koki te ir fantastiski sagāzušies. Krustām šķērsām. Bišķi izlaužam ceļu. Jā, nu tur būs liels līkums jāiet. O! Traktora ķēdes posms. Tāda tikai ar tādu te var braukt. Viena laba lieta, kad gravelītim ir šaurāka stūra. Tās tomēr bija šitiņa doda. Pusu. Neskartā daba. Latvijas Amazone. Būža meži. Bišķiet labāk paliek tālāk. Nosacīti labāk. Tūjamies pie tā nosacītā ceļa. Dzīvnieku ceļa arī. Iet tur lejā pazerties noteikti. Tāpēc veikļo kaut kas līdzīgs sliediem.
Jā, internets arī diezgan sūdīgs. Paldies LMT, ļoti labs pārklājums Latvijas. Izcili. Daudz, kur tomēr nav viņam tās zonas. Negan saka, kad ir cik ir tie procenti. Kur papakšu izlīdīsim? Stūri jau iet. Viens jau nenāca zāģi, nezāģies. O! Jā. Nice. Šitas ir nice. Un šim paliku bez pārslēdzēja. Jā, es nolauzu. Nu jāsna. Ā, man tagad gar trosi. Kā tu var dabūt gatavu? Jā. Es esmu staks. Jā, te kārā no meža, tad jādomā. Šitās ilgi stumšu tad. Un šitā mums labāk. Nu, draņķis tāds. Vienam tam arī tāda sistēma, kad ir ne to arī izāķēt, ne to arī. Principā vajag. Attaisīt ķēdes posmu un atvienot. Bet ir viens bet. Splikām rokām nevar dabūt vaļā. Nu, bāc. Un te arī ode. O. Nomainās fauna. Nosacīti. Mežu nomaina krūmi. O, jā. O.
Tāpēc no šitās puses viens negrib nākt. Te ir hauzes. Mainot pa dzīvnieku taku vai? Kas tad tā pietaisi? O, nātrītis. Nātrītis. Šitais. Valmetas lieda vai kaut kas tāds. Bāc. Te arī bundāri uzkupuši ir. Slapja zāle. Pietrūka lietus. Būtu pilda programma. Sniegs vēl. Kā man patīk Latvijas daba. Tie kaut kā rādāk paiet. Tātad te medī. Tad paliek jau tīri feini jau. Lapsi, parādīšu kamerā, par ko ir stāsts. Tā, reku, reku ir tas nolūza pārslēdzējs no stiprinājuma vietas. Ot, kas notika? Es domāju, ka viņš ir maināms atsevišķi. Nu, jābūt. Cerams. Tad trūmi nomaina lekna zāle. Tā jau būtu braucams, bet neredz jau, kas zem ratiem apakšā ir.
kāds gabaliņš. Es gribēju teikt, ka te ir šūpoles, bet nē. Tātad mednieki. Tas nozīmē, ka jābūt labākam ceļam. Takai. Kā tu viņi tur nonāk? Aiziet paskatīties. Gana pasvaiga tā iestāde ir. Papļavu. Un tur ir māja viena. Kaut kāda sliede ir. Nu, ies par šito. O, jep, tur ir ceļš. Ko es aizies ciemos? Man būtu kaut ko. Man būtu kādi instrumenti. Tā, te laikam iznāca tas briesmu ceļš. Visi jau tev antē. Jā. Nu, paldies pa šito maršrutu. Mīnus viens pārslēdzējs. Nevar saprast, vai iet te iekšā, prasīt palīdzību vai uz priekšu, man nav instrumenta. Es nevaru dabūt vaļā. To atslēgu. Okay.